Prieks jūs visus šodien šeit redzēt. Paldies arī par iespēju būt šeit šodien kopā ar jums. Jā, mans vārds ir Toms Didriksons, es esmu uzņēmumā Oracle Confectionery Snacks Latvijā valdes priekšsēdētājs. Un tas mans stāsts šodien patiešām vairāk ir un būs par pārmaiņām. Mūsu uzņēmuma jāsaka, ir šīs pārmaiņas pēdējo 5-6 gadu laikā ir tik lielas un tik daudz, kad ir izveidojies tāds jau pieņemta lieta, kad cilvēki ir atvērti pārmaiņām. Un šodien laikam es vēlētos mazliet padalīties ar dažiem no šiem stāstiem. Un iespējams, jā, ja jūs esat kādu lielāku vai mazāku pārmaiņu priekšā, kaut kas no šī varētu arī noderēt nākotnē. Nu, ķeramies klāt. Sākumā pavisam īsi par uzņēmumu tiem, kuriem ir varbūt mazāk sanācis saskarties ar uzņēmumu Orklā. Liels skandināvu norvēģu uzņēmums, kurš darbojās visā pasaulē, bet primāri viņa tas pamatbiznes, protams, ir Eiropā. Un Latvijā tie divi lielākie uzņēmumi, Oracle Confectionery Snacks Latvija, jūs redzat skaitļos 82 miljonu eiro, aptuveni 1000 darbinieki. Un otrs uzņēmums, kas ir Oracle Foods Latvija, pilnīgi atsevišķi darbojošs uzņēmums, bet arī pārstāv ļoti spēcīgs zīmols Latvijā. Un tas mans stāsts tad šodien vairāk tieši par Confectionery Snacks Latviju. Un tad šis pārmaiņu stāsts sākās. 2015. Gads ir tas brīdis, kad Oracle iegādājās NP Foods grupu, un no tā brīža patiešām ir vesela virkne ar lielām būtiskām pārmaiņām organizācijā iekšienē. Šeit uz tādas improvizētas laika joslas jūs redzat tāds galvenos atskaites punkts attiecībā, kas tad ir noticis. Un tas, kas ir laikam svarīgi šeit pieminēt, katrā no šiem pārmaiņu procesiem tas skar kā minimums aptuveni sākot no 200 līdz 600 cilvēkiem, mūsu darbiniekiem, un pārmaiņas, protams, katram ir ļoti cieši saistīta lieta, sevišķi, ja tas skar tavu kaut kādu profesionālo nākotni, izaugsmes iespējas vai darbu vispār. Tā pirmā daļa, tas pirmais posms no 15. 16. Gads, ko mēs darījām, mēs veicām ļoti daudz uzņēmumu apvienošanas. Kopumā 13-14 uzņēmumi, kuri tika apvienot kopā, lai izveidot tas, kas šodien ir Oracle Confectionery Snacks Latvija un Oracle Foods Latvija. Protams, mēs saprotam arī šādos apvienošanas procesos, bieži kaut kādas funkcijas tiek apvienotas, kaut kādas departamenti tiek apvienot, tas viss skar patiešo cilvēks un viņu profesionālās iespējas attiecīgā uzņēmumā nākotnē. Tā otra sadaļa ir vairāk tieši par ražotnēm, un šeit arī ļoti daudz lietas, kas tika darīts, lai apvienot ražotnes. Pēdējo 3 gadu laikā mēs esam 4 ražotnes jau apvienojuši un vēl 2 jaunas būvējam, kas arī pats pa sevi ir ļoti liels pārmaiņas. Un kas tad ir tas pārmaiņu process? Mēs visi, vienalga vai mājās, ģimenei notiek kaut kādas pārmaiņas vai profesionāli, mēs visi ejam cauri tādām emociju gammām. Vienmēr tādī brīdī, kad mēs uzzinām par tām pārmaiņām, tas pirmais ir tās trauksme, pēc tam seko tad prieks, ka kaut kas beidzot mainīsies, bailes, dusmes, līdz mēs nonākam arī kaut kādā izmisumā, un tas jautājums ir, kā mēs, kā pārmaiņu vadītāji, varam pēc iespējas ātrāk no tā izmisuma pacelt tos cilvēkus uz, šī ir jaunā nākotne, šī ir jaunā pārliecība, man tas patiešām patīk. Piemērs, tādī brīdī, kad mēs apvienojām Laimas ofis, kurš atradās Rīgā ar Ādaržu čipšu ofis, kurš atradās attiecīgi Ādaržos, stāvot priekšā 200 cilvēkiem no Ādaržiem. Mēs sakam viņiem, turpmāk apvienojamies, jaunais ofis atradīsies, protams, Rīgā. Viena no, tā teikt, darbiniecēm, viņai pirmais jautājums, protams, ir visos var redzēt to trauksmi, uztraukumu, un pirmais jautājums viņai, kas viņai rodās, ir, ja es braucu šodien 5 minūtes līdz ofisam, kas tad notiks tālāk, man tagad būs jābrauc 35 minūtes līdz ofisam. Parādās kaut kādas bailes jau. Mēnesi vēlāk viņa jau sēž kārtējā korķī uz VF tilta. Viņai reāls dusms par to jau ir, ka stunda viņai javēlta ir tagad, lai tiktu uz darbu. Viņa aizbrauc uz darbu, tur viņai jauna kolēģi, IT departaments kaut kur pazudis, vispār nezin, kur viņš atrodas. Jau vainas apziņa līdz beigās nonākam pie tā, kad ir kaut
tāds izmisums par to, ka es netiek galā ar saviem darbiem, plus man ir mazāk laika, ko veltīt ģimenei, un tad ir jautājums, kā mēs tiekam uz to jauno pārliecību. Kas tad šī procesā ir nozīmīgs darbiniekiem? Pirmām kārtām komunikācija. Manā skatījumā pats svarīgākā lieta, un es vēlētos par šo lietu atgriezties savas prezentācijas noslēgumā, bet komunikācija viennozīmīgi ir tāds atslēgas punkts. Skaidra nākotnes vīzija vai loģika, kāpēc mēs tās pārmaiņas veicam. Atkal piemērs, tanī brīdī, kad mēs paziņojam 2017. Gadā laimes darbiniekiem par to, ka mēs būvēsim laimai jaunu ražotni. Tanī brīdī nezinot vēl, kur viņi atradīsies, bet skaidrs, ka viņi neatradīsies vairāk Rīgas centrā, Mieru ielā. Cilvēki pretī arī vairāk simt, kas strādā ražotnē, daļa no viņiem strādā 20, 30 un pat 40 gadus Mieru ielā. Jūs varat iedomāties, kāds pārdzīvojums šiem cilvēkiem ir, ka pēkšņi kaut kas tāds tiek paziņots. Bet stāstot viņiem, kāpēc tas ir nepieciešams, kāda ir tā loģika šādiem lēmumiem, proti to, kad šī ražotne Mieru ielā atrodas šeit jau simts. Viņi ir fiziski, morāli novecojusi. Mēs nevaram investēt jaunās iekārtās, jaunās tehnoloģijās. Mēs nevaram attīstīt laimes zīmoli. Tas padara cilvēkam šīs pārmaiņas jau racionāli pieņemamākas. Nākamā lieta ir iesaiste un komandas atbalsts. Vairāk tieši runa par iesaisti. Arī tas pats piemērs. Bet šī gadījumā kolēģi no vadības komandas, ne no ražošanas cilvēkiem, kura racionāli uzreiz saprakt, kāpēc tāds lēmums tiek pieņemts, skaidrs, kad ir laimē ir jāattīstās, ir jāveido jauna ražotne, centrā, Rīgas centrā lielām pārtikas ražotnēm nav vieta, bet emocionāli strādājot vairākus gadus ar šo zīmolu, ir grūti pieņemt to faktu, kad šādas izmaiņas notiks. Un tad, ko mēs daram, mēs iesaistam šos cilvēkus šī procesā. Šī konkrētā persona bija atbildīga par to, kādas tehnoloģijas tiks ieviestas jaunā laimes ražotnē, kādas jaunas produktus mēs varēsim nākotnē ražot. Nedēļu pēc nedēļas, mēnešu no mēneša, un nu jau jāsaka gadu pēc gada strādājot pie šī projekta, šodien viņa ir viena no tām, kas ar karogu pa priekšu iet šīm pārmaiņām un tā teikt piesaist sev komanda, kas seko, tā tad iesaist. Un nemazāk svarīga lieta ir vienota kultūra un uzņēmuma vērtība. Šī gadījumā runa iet par uzņēmumu kultūru un vērtībām. Pārmaiņu procesā ir tik vienkārši pazaudēt vai aizmirst, kas te jūs dienas beigās kā uzņēmums esat. Ja jūsu vērtības uzņēmumā ir pieņemt lēmums caurspīdīgi iesaistot cilvēks, tad tas ir jādara arī šajos pārmaiņu procesos, kur haoss brīžiem ir neatņemama sastāvdaļa. Un mēs kā pārmaiņu vadītāji noteikti, nu, mums tas uzdevums arī ir sekot tam līdz un pārliecināties, ka uzņēmuma vērtības tomēr iet vispirms jebkādiem citiem procesiem. Runājot par, kas varbūt ir svarīgāks pārmaiņu vadītājiem, tad no manas puses tāds divas varbūt lielākās atziņas ir daudzas lietas, protams, bet divas svarīgākās atziņas pirmā ir pārliecība. Un šī līkne atspoguļo to, ko es arī sākumā rādīju šo pārmaiņu procesu, kur arī mēs kā pārmaiņu vadītāji šad tad nonākam tajā zemākajā izmisuma punktā. Tie, kuri no jums varbūt ir piedalījušies procesos, kur kaut kādas IT sistēmas tiek mainītas, ļoti bieži var šādu punktu noķert, tā teikt. Un tas ir izteiktākais variants ir, kur vecā sistēma, IT sistēma vairs nestrādā, un jaunā sistēma vēl nestrādā. Un tas ir tas brīdis, ja, kad tu sāc uzdot sev jautājumus patiešām, vai tas bija tā vērts, vai tas bija tas vajadzīgais, vai tie lēmumi ir pareizi, kas ir pieņemti. Un tad nu, no manas pieredzes patiešām ir jābūt tai pārliecībai, ticībai, jo cilvēki, tā komanda jau skatās un vēro, ko mēs daram. Un ja mums tā pārliecība nav, tad viņi ticamāk arī nebūs uzņēmumā kopumā. Un otra lieta, un atkal tad atgriežoties pie tā, ko jau es minēju, ir komunikācija.
Attiecībā par komunikāciju es uzreiz vēlos izmantot jaunu piemēru un vienu no pēdējiem pārmaiņām, ko mēs esam uzsākuši. Un iespējams, ka daļa no jums arī esat dzirdējuši šīs nedēļas mediju ziņas, proti par to, ka mēs uzsākam vēl vienu ļoti lielu pārmaiņu procesu mūsu organizācijā. Mēs apvienojam divus spēcīgākos uzņēmumus Orklai, kas ir Latvijā, proti Orkla Confectionery Snacks Latvija, kopā ar Orkla Foods Latviju un tādējādi izveidojot vienu patiešām vadošu pārtikas ražotāju vai plašu patēriņu preču ražotāju ne tikai Latvijā, bet arī Baltijā ar nosaukumu Orkla Latvija. Un atgriežoties pie komunikācijas, jo īpaši pirmās dienas komunikācijas, ko mēs, kā pārmaiņu vadītāji, esam šo trīs dienu laikā, jāsaka, trešdien mēs nācām klājā ar šo ziņu, ko tad mēs trīs dienu laikā esam darījuši. Trešdien 8:30 mēs satikāmies ar pirmiem cilvēkiem, mūsu organizācijām, mūsu darbiniekiem, kurus mēs formējām par šīm pārmaiņām. 9:00 nākamajā cilvēku grupa, 10:30 bija nākamais uzņēmums, tā tālu un tā tā joprojām. 6:00 vakarā mēs bijām vairāk vai mazāk satikuši visus administrācijas vai ofisa darbiniekus dažādos uzņēmumos. Vakar 7. Datumā mēs turpinājām šo komunikāciju tiekoties ar visiem ražošanas darbiniekiem. Kopumā mums ir jāapmeklē vai bija jāapmeklē 6 ražotnes Latvijā, kur atkal satikām katru sejā un stāstījām par to, kāpēc tātad komunikācija, kāpēc šādas pārmaiņas tiek veikts, kur ir tā loģika, kāda ir tā vīzija, uz kurien mēs ejam, kāpēc tas ir nepieciešams. Runājām arī par to, kā cilvēki un liela daļa no viņiem tiks iesaistīt šī pārmaiņu procesā un svarīgi arī pēc tam patiešām pieturēties pie šiem vārdiem un arī iesaistīt tos cilvēkus. Un dienas beigās ir tā, ka aptuveni 80-90% no 1300 darbiniekiem mēs esam satikuši, bet vēl ir daļa, kuras ir jāsatiek un uzminiet, ko es darīšu pēc šīs prezentācijas. Liels jums paldies. Pārmaiņas ir jaunā konstanta.